Esiet sveicināti, dāmas un kungi, sporta studijas aizkulisēs kārtējā sērijā. Šoreiz runājam par sporta karali, par futbolu, vairāk par futbola neredzamajām pusēm, par aizkulisēm, kā notiek spēlētāju parakstīšana, aģentu lietas, skautings, spēlētāju meklēšana un tādas lietas. Man ciemos Māris Verpakovskis, Latvijas futbola izlases visu laiku rezultīvākais spēlētājs, bet tagad jau kādu laiku funkcionārs, šobrīd RFS komandas ģenerāldirektors. Jāapsveic Māris arī klātienē šoreiz. Latvijas kausas iegūts, Latvijas čempiona tituls Jā. iegūts. Māri, sveicināts! Sveiki. Jā, paldies par apsveikumiem. Tiešām sezona ļoti veiksmīgi izdevusies klubam un pirmo reizi vēsturē izcīnījām čempionu titulu, kā arī Latvijas kausu un diezgan labi veiksmīgi nostartējām arī Eirokausos un plus vēl veiksmīgs transfers sezonas gaitā, tā kā noteikti jā, apsveikumi būs vietā. Paldies. Neesmu satikts kopš čempionu titulu izcīnīšanas. Kādas bija svinības? Cik trakas? Svinības, diemžēl, nebija nekādas, jo nu, mums tur tik tīri tā simboliski, cik dērtuvē mājās braucot, jo autobusā, jo dēļ bija, tad bija diezgan stingri ierobežojumi, bija lockdowns un viss bija ciet un nekur mēs nevarējām pasvinēt, bet nu, tas nebija tas galvenais, jā, galvenais bija tās sajūtas un prieks par to uzvaru, tā kā to mēs dabūjām un arī lepojamies to, ko izdarījām pagājušajā sezonā. Jā. Tev, kā daudz saka, ir pieredze visās frontēs. Futbolists, aģents, tagad arī kluba viens no vadītājiem, ja tā var teikt. Kā tev ir tā ikdiena mainījusies, kad tu labāk varēji aizmigt, kad bija mazāks stress, kad tu spēlēji vai tagad, kad tu vadi klubu un skaties no malas? Viennozīmīgi, kad es biju kā spēlētājs, jo tad tev, nu, tā galvenā, principā, galvenais nedēļas notikums vai jā, nedēļas notikums bija spēle, kurai tev bija jāsagatavojās, nu, tad plus vēl ar gadiem tur jau pieredze bija un īpaši, teiksim tā, nebija tāds pirmsspēles drudzis, jau zināja, kā sagatavoties pareizi un varēja labi izgulēties un nekāda stresa nebija. Un tad interesantākais ir tas, kad esot uz laukuma, un tik ilgus gadus un esot profesionālam futbolistam, it kā likās, ka tu to visu futbolu virtuvi ļoti labi saproti un visi zini. Tad tas pirmais šoks varbūt bija sākot strādāt kā atgriežoties jau Liepājā kā vairāk kā funkcionārs un nevis kā spēlētājs, tad kad vajadzēja saskarties ar visu to futbolu otro pusi, kas ir ārpus laukuma, tad bija varbūt mazliet tāds šoks un cik daudz vispār lietas notiek ap futbolu un cik daudz lietas jāizdara, lai vispār noorganizētu vienu komandu vai pat vienu spēli. Jo tad var teikt, ka tie pirmie mēneši vai tas pirmais gads bija tiešām ļoti traks un tā skriešana no rīta līdz vakaram un negulētās naktis un, protams, ka finanses un naudas meklēšana un domāšana visu laiku. Protams, ka tas bija daudz, daudz grūtāk nekā sagatavoties vienai nedēļas spēlē, kur par tevi ir viss padomāts. Gan organizēts treniņš, gan nezinu, pusdienas vakariņas, gan viesnīca. Nu, pa lielam tev, kas tev ir, tev jāpaskatās, cikos kas tev jādara, cikos jābūt, jāatnāk, jāizdara un pārējo par tevi viss tik padomāts. Tad otra pus futbolam tas ir daudz, daudz sarežģītāk, jo to visu to nodarbojies, organizē un dari. Bet nemazāk interesanti tagad es tiešām, kad jau, nu, es sanāk jau cik gadi, 6, 7, 7 gadi esmu kā funkcionārs, tad man tiešām ir ļoti interesanti un es gūstu ikdienā baudu no tā un man ļoti patīk tas, ko es daru. Jā. Liepāja laikam bija daudz trakāk nekā RFS, vai ne? Jā, protams, jo Liepājā mēs sākām pilnīgi no nulles, nu, ne no nulles, kā uz Liepājas Metalurga bāzes mēs sākām būvēt jauno komandu, bet, nu, principā mēs būvējam jaunu komandu un tā bija gandrīz vai jauna juridiska organizācija, biedrība un mums, principā, viss stafs no nulles, mums bija gandrīz jāvāc un spēlētāji un visi jaunie līgumi, sponsori, pats galvenais, ja budžetu atrast, tā kā tur bija daudz trakāks, skaidrs, kad uz RFS es jau atnācu, nu, bija jau stabila, teiksim tā, virslīgas vienība, kur jau bija daudz lietas sakārtotas ar stabilu ģenerālu sponsoru. Tai, protams, kad tīri jau es varēju nodarboties vairāk, nevis ar organizācijas lietām, bet, teiksim, tādas savām profesionālas ievirzes lietām, ja? Nu, tieši skautings, tieši spēlētāju meklēšana, tieši otrādi iekārtošana, protams, arī sponsoru meklēšana, bet, nu, tas nav tāds izdzīvošanas dzīves un nāves jautājums, kad, nu, tu nezini, tur nostīt pēc mēneša vispār būs klubs vai ne, vai būs ko samaksāt algas vai nebūs. Un tur visu laiku kaut ko vajadzēja schēmot un domāt.
lai Džekiem varētu samaksāt par to māju, ko ieķīlē. Jā, jā, tā ir taisnība, tāda situācija arī bija, un bet, nu, vajadzēja kaut ko izdomāt, kaut kā risināt, tad tas bija viens no veidiem, un labi, tur nebija tā, ka es savu māju ietīlēju, un es zināju, ka es viņu nedabūšu atpakaļ, tur bija kredīts ņemts vienkārši, kā, jo mēs zinājām, ka mēs spēlējam Eirokausos, un tā bija garantētā UEFA nauda, vienkārši, nu, bankai vajadzēja kaut kādu, teiksim, tādu īlu garantu, jā, kad, ja nu kas notiek, ja nu nauda netiek samaksāta. Nu, ir bijuši precedenti, kad nav nauda samaksāta, ja kad ir kaut kāda totalizātora riska vai spēļu sarunāšanas riska. Arī Latvijā ir bijušas tādas reizes, kad klubiem nav samaksāts, bet nu, mēs zinājām, ka mēs to nenodarbojamies un ka tāda riska nebūs un ka nauda tiks samaksāta. Jā, pastāst par savu ikdienu. Šobrīd RFS ģenerāla direktors, tas, kas ir rakstīts uz papīra, bet es saprotu, ka tas tavs galvenais fokus tomēr ir spēlētāji, atrašana, skautings, ja? Jā, tas noteikti, ka būs viens no maniem galveniem. Kopā ar sporta direktoru, ar Aleksandru Usovu, mēs ar to ikdienā nodarbojamies un tiek skatīti katru dienu desmitiem profilu, kur tiek sūtīti ar jauniem spēlētājiem. Un, protams, ka tas ir tas tāds, nu, viens no svarīgākajiem un darbiem kluba ikdienā, jo no skaidrs no tiem spēlētājiem, kādas tu parakstīsi un no kur tev spēlēs, no viņiem ir atkarīgs tieši arī rezultāts, jā, jo, nu, treneris tev varbūt, nezinu, Mourinho vai Guardiola, bet, nu, skaidrs, ka, ja tev jābūt labiem spēlētājiem, lai viņš no viņiem kaut ko varētu izveidot un sasniegt rezultātus, tāpēc, jā, nu, tas tāds galvenais un tagad tieši tas sasprintākais brīdis, jo tieši decembris, janvārs, vēl arī februārs, kad tieši transferu loks ir vaļā, tad tiek meklēt komandas pastiprinājumi un tiek notiek ļoti rūpīgs darbs, lai pastiprinātu komandu uz nākamo sezonu. Jā, tu saki, šis ir sasprinktākais laiks, un Rīgas derbijam arī jāpieskarās. Jūs konkurenti lielākie, nu, vismaz šīs pilsētas ietvaros, tikko piesaistījuši treneri ar ļoti lielu vārdu, nu, iespējams, vairāk kā spēlētājiem uzvarējuši Čempionu līgā, viņš Torstens Finks. Kā tu uz to no malas var skatīties, ka tavu konkurentu pieskaist tādu speciālistu, ar ko tas varētu būt saistīts? Kā vispār pie tāda speciālista varētu tikt? Vai tas vairāk ir mārketings vai tiešām sportiskais princips var? Nu, noteikti gan, bet nu, es tomēr uzskatu viņu par ļoti labu speciālistu. Viņš tomēr ir strādājis tikko Japānā, Iniestu viņš trenēja, jā, un ja nemaldos, viņš Bāzeli ir trenējis. Arī Šveices čempions tomēr bijis. Jā, tomēr ļoti nopietni sasniegumi arī kā trenerim, jā, ne tikai kā spēlētājiem, tāpēc es negribētu piekrist, ka tas tikai marketinga triks piesaistot skaļu vārdu, jā, jo viņš tomēr kā treneris arī ir sasniedzis ļoti labs rezultāts. Prieks Latvijas futbola virslīgas, es domāju, ka tas ir tikai plus, un noteikti, ka tas piesaistīs vairāk Eiropas vai pat, nezinu, vienkārši ārzem līdzjutējus vai futbola speciālistu skatījums vai interesi mūsu čempionātam. Jo tas nopietni, tomēr ir nopietnas treneris ar ļoti nopietnu vārdu, un es domāju, tas tikai piedos svaru mūsu čempionātam. Noteikti, ka tas ir plus, arī mums tas ir. Nu, vēl lielāks izaicinājums apspēlēt Rīgu ar tādu skaļu vārdu, ar tādu skaļu treneru kā Finks. Un kā Moras šodien ofisā teica, ka nu, viņš saka, jā, Finks es vēl neesmu apspēlējis. Būs interesanti šī sezona. Un, es domāju, noteikti, ka tas ir plus, kad čempionātam tiek piesaistīt tādu skaļu vārdu. Cik liela tā vilkuma varētu būt? Jo arī jūsu spēlēs un citās virslīgas spēlēs ir redzēts, ka ārzemnieki nāk, tie Erasmus studenti, tūristi arī. Angļi bieži vien atbrauc uz Latviju, futbols aiziesim paskatīties. Tāds liels vārds kā Torstens Finks var piesaistīt arī ārzemju uzmanību. Jā, es domāju, ka noteikti. Skatītāji, aģenti. Es domāju, ka noteikti. Un, nu, tā kā tu jau minēji, jau tagad ļoti bieži ir, kad tur atbraucot uz Rīgu, turisti uzskata par interesanti atnākt un nostīties Latvijas virslīgas spēle, tad, nu, ja domāju, tagad tur atbrauks kāds no Austrijas vai Vācijas vai no Šveices, ja, ne līdzjutējs, pat ne turists, es domāju, ka viņam noteikti, viņš zinās, ka šeit treneris ir Finks, viņam būs interesanti atnākt uz Latvijas čempionātu virslīgu paskatīties, tad kas te ir pa līmeni, kas te notiek, ka te Finks pat trenē, un es domāju, tas noteikti, nu, izraisīs papildus ažiotāžu un interesi par čempionātu. Tas noteikti ir plus. Mhm.
kā ielicam citā tēmā, spēlētāja piesaiste. Šī starpsezona arī tev bija interesanta kopā ar Viktoru Morozu, RFS galveno treneru Aleksandru Usovu, sporta direktoru. Jūs bijāt Brazīlijā, es saprotu, divas nedēļas, vairākas četras akadēmijas apskatījāt. Pastāst, ko tieši jūs tur darījāt? No malas varētu daudziem skatītājiem rasties jautājumā. Nu, aizbraucis uz Brazīliju, bet kāds ir tas fokus? Ko jūs tur skatāties? Jā, nu tas priekšstāsts noteikti tas, ka divu gadu atpakaļ es biju Brazīlijā līdzīgā braucienā vien Horvātijas klubu Lokomotīva Zagreba, kurai tur sāka veidoties sadarbība ar vienu no Brazīlijas akadēmijām. Vairākām, ne vienu, tur bija, mēs jau tad bijām uz vairākām. Un es biju viņiem aizbraucis līdz, pēc tur veciem sakariem, man tur labs čoms strādā, un viņš man uzaicināja, man likās tas interesanti, un mēs aizbraucām, un tad tika, teiksim tā, noskautojām, ja tā var teikt, Emersonu, kur šobrīd pie mums ļoti veiksmīgi spēlē jau otro sezonu, un tobrīd viņi parakstīja Lokomotīvu. Tur viņam, es redzēju, viņš īsti netika pie spēles laika, bet nu, viņš tur bija tā kā, nu, ar viņu reiķinājās, bet man izdevās ar Lokomotīvu vienoties, ka viņš pagājušo sezonu uz īras tiesībām pavadīja pie mums, un tāpēc sezonas mums izdevās vienoties, tā ka mēs viņu izpirkām no Lokomotīvas. Un šobrīd viņš ļoti veiksmīgi startēja un palīdzēja klubam uzvarēt gan čempionātā, gan kausā, kā arī Eirokausos viņš rādīja ļoti, ļoti labu sniegumu. Un pēc sezonas un jau vasarā pa viņu izrādīja klubi, dažādām klubu interesi. Pagaidām tas piedāvājums nav bijis tik nopietns, lai mēs viņu palaistu vaļā vai gribētu pārdot. Plus vēl ir tas faktors, ka mums nākošajā gadā ir Čempionu līgas kvalifikācija, un nu, mums jau tā diezgan liela spēlētāja rotācija notiek, tāpēc mēs ļoti gribētu, lai Emersons arī nākamo to Eiropas Čempionu līgas vai pēc tam arī Eiropas līga cerams un konferenču līgas. Tā ka to ciklu nospēlē mums, un tad mēs izskatīsim jau varbūt tiešām kādu piedāvājumu un atlaidīsim viņu. Jā, tas bija tāds diezgan garš priekšās sanāca, bet jā, nu, braucām ar Morozu un Usovu, braucām meklēt jauns Emersons, jā, jo nu, tā pieredze mums sanāca diezgan veiksmīgi, nevis diezgan, bet ļoti veiksmīgi, un tiešām atradām pa saprātīgām naudām ļoti spēcīgu komandas pastiprinājumu vienu no spilgtākajiem čempionāta spēlētājiem. Un braucām meklēt līdzīgus spēlētājus kā Emersons. Un, nu, mums acu priekšā varbūt visu laiku Čempionu līgas klubs Šahtjer Donetska, kurš ļoti veiksmīgi tajā Brazīlijas tirgū darbojās. Un pēc tam viss City gan visi spēlē, jā, vai citos klubus. Un, nu, labi, viņiem ir tiešām ļoti veiksmīgi tā selekcija tur atstrādāt, un viņi gan rīz tur nekļūdās, un, principā, ļoti daudz spēlētāji, kur mēs pēc tam redzam, spēlē Anglijas Premjerlīgā, jā, un gan Chelsea, gan Manchester City, un ir nu, Williams un Fernandinho, un tur var saukt un saukt, un Juventusā Douglas arī bija, un Bavārijā, tā kā ļoti, ļoti labi spēlētāji. Un viņi arī, kas bija man interesanti šoreiz, ko es uzzināju Brazīlijā, jo mēs iepazināmies tieši ar vienu Šahtjer Donetsku galveno skautu, kurš bija ilgu laiku strādāja Brazīlijā viņiem par, jā, par skautu. Un viņš teica, ka viņi ļoti bieži paraksta spēlētājs, kas man bija pārsteigums, no U20 čempionāta, nevis no virslīgas čempionāta tieši, bet tie spēlētāji brauc patiešo no U20 čempionāta, kas ir pēdējā vecuma grupa Brazīlijā, un patiešo uz Šahtjeru, un tur gandrīz, un viņi pat bez adaptācijas bija daži, kur uzreiz sāk spēlēt un radīt sniegumu. Jo, ja mēs vēl pirms tam šaubījāmies, vai tur uzreiz spēlētājs var no U20 čempionāta atbraukt un radīt labu sniegumu, vai viņam tomēr ir vajadzīgs adaptācijas laiks, kāds pusgads vai gads, tad viņi teica, ka ļoti bieži spēlētājs patiešo uzreiz nespēlē uz Brazīlijas virslīgā, pārlec, tā kā un spēlēja Šahtjeru pamatsastāvā Ukraiņu čempionātā, pēc tam arī Čempionu līgā. Tad tā bija mūsu tā mērķu auditorija, teiksim tā, vai grupa, kur mēs skatījāmies un skautojam, jo nu, valsts ir milzīga, futbolu spēlē gandrīz visi, komandu skaits ir nenormāli daudz, un skaidrs, ka tiem džekiem, izspēlēt to U20 čempionātu, viņiem jāsparakst tas nākamais solis, jāsparakst nākamais profesionālais līgums jau kādu lielo komandu. Nu, un to komandu skaits, cik viņš ir, tās vietas visiem nav. Tad, protams, visi grib uz Eiropu, jā. Jā, tos top džeku skairs, ka tur parakstu uzreiz, vai no vietējie, teiksim, sērija A klubi. Otrs, protams, nu, neiz tas otrs, bet, teiksim, tas augstākais krējums tiek nosmelts ar Eiropas top klubiem, jā, tur Porto, Benfica, nezinu. Tāpat Donetska. Tāpat Donetska, jā, Donetska, starp citu, tur ļoti augsti kotējās, Šahtjers tur ir
Šaktors ir savējie, ja? Nu, savējie, plus viņš jau tiek pieskaitīts, nu, tur, ja Barcelona Reāls vai Šaktors, viņš gandrīz tur, nu, viņš kotējās gandrīz vai tikpat augstu, jo viņi visi saprot, ka tur tiek dot iespēju viņiem spēlēt, un ka tur pēc gada divu tu uzreiz jau var aizbraukt tur uz top čempionātu, jau Anglija vai Spānija. Nu, protams, ja būs tur Šaktors vai Barcelona, noteikti, kad izvēlēsies Barcelona vai Reāli, bet jebkurā gadījumā Šaktors tur ļoti augstu kotējās. Nu jā, nu tad tā mūsu tā mērķa grupa, kuru mēs skatījāmies, ir tie, kas paliek, tā ka īsti viņi nesaprot, viņiem vieta nav, tā ka varbūt sērija A viņi nav aizsniegušies, sērija B varbūt viņi negrib, vai tas atalgojums ir līdzīgs, ko mēs varam piedāvāt, bet mēs esam Eiropā, un tas ir mūsu galvenais plus. Viņiem Latvija tā ir Eiropa, un tas viņiem ir interesanti, un mēs stāstam, ka mums, tur, mums bija Offors, mēs pārdevām jā, uz MLS, vai mums bija tagad Limaiči, mēs pārdevām uz Beldiju. Nākošajā gadā mēs spēlējam Čempionu līgā, un Čempionu līga tas ir viņiem augstākās raudzes turnīrs, kur viņi visu dzīves sapņo spēlē. Viņiem ir, ja, Copa Libertadores, un es jautāju, bet jums ir Copa... Viņi saprot, ka būs kvalifikācija. Jā, jā, viņi saprot, protams, to mēs arī sakam, mēs nemalojam, mēs nesakam, ka mēs esam grupā uzreiz, bet jebkurā gadījumā, nu, tas neatsver to, ka tā ir Čempionu līga, un tas, tā ir iespēja uzspēlēt kaut vai kvalifikācijā. Un tad, jā, tad, pabeidzot domu, tad viņiem Copa Libertadores, viņiem nekotējās tik augsts kā Čempionu līga. Viņu sapnis ir kopš bērnības spēlēt Eiropā Čempionu līgā. Nu, un ar to mēs varam arī tā kā viņus ievilināt un uzaicināt un pārliecināt, tieksim, tā varbūt neparakstīt tur sēriju B vai pārvākties kaut kur citur uz Dienvidu Ameriku vai pat citreiz uz MLS, tad, nu, braukt uz mums un mēģināt iekarot Eiropu. Tev bieži vien sauc par labāko skautu Latvijā. Nav mums viņa daudz, bet kas ir tas, ko tu ieraug? Uz kurām niansēm tu skaties un kā atrod tas spēlētājs? Jo ir bijusi pieredze, tas pats Emersons, vai ne? Kas ir tās lietas, ko tu ievēro? Nu, jā, skaļi būs teikts, ne, nu, vienmēr, kad tiek spēlētājs parakstīts, tas, nu, tas nav tikai mani nopelns, jā, tur ir vesela komanda, kas uz to strādā, jā, un mums ir arī profesionāls skauts. Un, ja man kāds spēlētājs patīk, tad mēs sūtam viņam, viņš tā kā dod savu redzējumu. Tas ir ārš, tad mums darbinieks, kas nav vietējais, viņš ir nu, no Krievijas, un nu, viņš tā kā vienkārši, mēs attālināti sadarbojamies ar viņu. Mums bija cits viens, bet viņš, mēs viņu, nu, labi, nav svarīgi. Bet ir tātad vēl skauts, ir sports direktors, ir galvenais treners, ir kluba prezidents, arī, kurš arī aktīvi piedalās. Tā kā tas ir komandas darbs, un principā noteikti, ka... Nevar teikt, ka es to esmu atvedis, vai tas ir mans spēlētājs, tas ir vesels komandas darbs un ļoti rūpīgs darbs. Un, protams, ka dažreiz domas atšķirās un dažreiz tev varbūt es redzu, ka šī spēlētāja ir potenciāls, tad varbūt skauts viņā nesaredz, tad, protams, ka ir kaut kāda diskusija, bet nu, tas tāds kolizijāls vai tiksim, tā, komandas darbs, kurā mēs visi tad vienojamies ņemt vai neņemt spēlētāju un parakstīt. Bet, nu, protams, es skatos tīri no tādā... Kā futbolists uz futbolistu, ja, man nav trenera izglītības, kas noteikti varbūt man arī noderēt, jo nu, treners noteikti skatās savādāk uz spēlētāju. Viņš uzreiz uzmet, kā viņš manā komandā izskatīsies. Viņš varēs pildīt, jā, viņš redz kopildu, viņš pildīs tās funkcijas, ko pie manas komandā viņam vajadzēs pildīt vai nevarēs. Nu, es tīri skatos no futbola viedokļa un skatos, vai man ko spēlētājs var izdarīt ar bumu, kā viņš atverās. Kā viņš uzvedās uz laukumu, ja? Nu tādas nianses un es tīri no trenera puses, tāpēc mēs arī, kāpēc mēs paņēmām Morozu līdzi, jo mēs gribējām, lai arī treneris no savas puses tā kā paskatās un redz arī uzreiz to kobildu. Un lai teiksim, būt... Kas iederās viņa zīmējumā. Jā, kas iederās viņa zīmējumā, lai būtu, tas, teiksim, mēģināt to brāķa procentu samazināt un mēģināt nekļūdīties tajā transferā un parakstīt spēlētāju tiešām, kas mūs visus apmierina uzreiz, kas var iekļauties sistēmā. Uzreiz spēlēt. Nu, skatīsimies, kas sanāks, kas nesanāks. Esam noskatījuši. Ir jau kāds Latvijā? Vēl nav, diemžēl, Latvijā ir doma, ka mēs braucam Turcijā uz treniņu nometni. Un ka viņi patiešām mums tur pievienosies, jo nu, šeit īsti mums šobrīd nav treniņa apstākļi, kā arī adaptācija. Un tur uzreiz viņš tiks uz zaļā laukuma Turcijā, un tur ir labi pretinieki. Tad ir spēlētāja virkne, ko mēs gribam uzreiz parakstīt, un ir, kas atbrauks uz pārbaudi tikai. Cik sarežģīts ir tas process Brazīlijā? Kā komunicēt? Kā tur vispār iekļūt? Nu, tā ir cita pasaule. Tā ir cita pasaule, jā. Protams, kad, kā jau visur ir vajadzīgas kaut kādas pazīšanās, jā, lai komunicētu ar tām akadēmijām, lai komunicētu ar aģentiem un lai dabūtu kaut kādu feedback pa viņu iespējami plašāk tur uz vietas Brazīlijā. Un, nu, tas process
Tāds viņš ir, nu tu komunicē, tur mēģina uz treneri iziet, mēģina kādiem spēlētājiem parunāt, ko viņi par to domā, ko dot skautu, ko mēs iepazināmies, viņu viedokli paprast, aizsūt tad mūsējiem skautam. Nu tas process tāds diezgan ilgs, lai vienu spēlētāju parakstītu, nu nav tik vienkārši. Tas nav spāņu valoda ir? Man spāņu valoda ir, jā, spāņu valoda noder. Getafe spēlē. Jā, spāņu valoda noder, bet nu Brazīlijā runā portugāliski, bet nu var saprasties, viņi gan arī saprot, tāpēc tas noteikti palīdz un jo angliski viņi gan arī nerunā. Un tā ir problēma, un tā ir problēma mazliet arī atbraucot uz šeien, jo Emersons arī no sākuma nezināja, tad tā komunikācija bija, nu, cik es varēju tulkot, viņš pats ar mēģināja mācīties, tagad jau viss kārtībā, viņš angliski saprot, bet nu, protams, tas ir plus, jā, tā spāņu valoda noder, jo ir uz vietas ļoti grūti atrast cilvēku, kas labi runātu angliski. Jā, tu jau pieminēji, protams, ka tā ir komanda, ir Usavas Moros, jūsu īpašnieks arī iesaistās, bet par tevi konkrēti runājot, kas ir tie tavi plusi? Tu pieminēji sakari pazīšanās, ne? Tu esi tomēr spēlējis Ukraina, Horvātija, Azerbaidžāna, Grieķija, vai ne? Jā, nu, protams. Tad tas nāk līdz, tas tev palīdz, tie sakari? Protams, jā, tā bagāža nāk līdz, un tie sakari ir saglabājušies un ļoti bieži tiek izmantot kaut vai lai dabūtu kādu feedbacku, ja, pa spēlētāju, varbūt tieši otrādi, ka kāds man piezvana un iesaka, kādu spēlētāju saka, ka tur ir parādījies variants savākt labu spēlētāju, un kad viņi var savākt. Protams, ka tas ļoti noder. Nu, otrs, laikam, spēlētāju novērtēšanā, nu, tas, ka es pats esmu bijis nu, ilgas gadus profesionāls futbolists, nu, man liekas, ka es redzu kaut ko viņā un ka tas, protams, ka es saprotu, ka citreiz varbūt, piemēram, kaut kas neizdodas, bet es saprotu, ka doma bija pareiza, viņš darīja pareizi un ka nākamreiz viņam var izdoties un tur būs labs moments vai gols. Un, nu, tādas futbola nianses, laikam, ko iemācīties nevar, to es, tā kā, laikam es redzu un tas man noteikti palīdz. Cik sarežģīti ir spērt tos nākamos soļus? Ja jūs noskatāt spēlētāju, tu teici, sadarbojieties ar skautu, bet, nu, ir dzirdēt daudz dažādu stāstu, ka nu, viņam apakšā ir aģents, klubs, kā vispār ir iespējams parakstīt līgumu. Cik sarežģīti ir tās sarunas? Tas ir sarežģītākais posms? Jā, diemžēl tas nākamais solis, nu, to atrast spēlētāji pat ļoti bieži to ir ātrāk nekā pēc tam viņu parakstīt. Jo skaidrs, ka tas nākamais process ir diezgan sarežģīts, jo ir FIFA noteiktās treniņu kompensācijas un tās varbūt diezgan, bet tās summas varbūt ļoti lielas, jā, pat 100 000 un ļoti tāpēc ir jāizpēta spēlētāja pasi, jāskatās, kur viņš ir spēlējis, jāmēģina vienoties ar visiem tiem klubiem, ka tās kompensācijas nebūs vai viņa būs mazāka, vai tad tu viņiem piesoli kaut kādu no procentu no nākamā transfēra un tādā veidā mēģina viņus ieinteresēt, kad spēlētājs pāriet pie mums. Protams, ka tur ir individuālais līgums un nākamā problēma, protams, ka vēl ir aģenti un ja viņiem visiem gandrīz uzreiz ir aģenti, jau tur no 12, 13, 14 gadiem viņi jau tie perspektīvākie tiek parakstīti un jāvienojas ar aģentiem, kas ļoti bieži citreiz ir tā, ka tu, principā, esi vienojies ar spēlētāju, tu esi vienojies ar klubu, bet tu nevar vienoties ar aģentu un tu neparaksti spēlētāju tikai daļ tā, ka aģents ir izdomājis, ka viņam šī darījumā ir jānopelna tur, nezinu, tādu un tādu summu, ja, un klubs nav gatavs maksāt par to, un, diemžēl, spēlētājs nepāriet tikai dēļ savu aģentu. Reāli cieši spēlētājs? Reāli cieši spēlētājs, un, nu, tā ir problēma, ar ko ilgs gads jau UEFA un FIFA mēģina cīnīties, bet, nu, nekādīgi nesanāk tos aģents ierobežot, un ir ļoti bieži arī Eiropas futbolā, nu, kad transferi notiek tikai dēļ tā, ka, principā, aģents ir izdomājis, ka, šajā transfēra logā viņš grib nopelnīt uz spēlētāju pārei un viņš sāk provocēt spēlētāju pāriešanu, ja, un diemžēl tās ir tās futbola aizkulis tumšās, un kad, nu, klubs nekad nevar būt drošs, kad ja viņš pat ir parakstījis spēlētājiem viņam līgums uz 3 gadiem, kad aģents kādā brīdī neizdomās nopelnīt, jo skaidrs, ka pie katras pārejas viņš nopelna. Ja spēlētājs tur sēž, tad nu, viņš sēž, viņš, nu, varbūt viņš kaut kādu procentu dabū, bet nu, tas nav mērāms ar to, ko viņš dabūs, piemēram, veiksmīgi transfēra gadījumā. Nu, tagad tas pēdējais notikums, piemēram, Lukaku interviju, ko viņš iedeva, ja, nu, tikko pa viņu tik samaksāt 15 miljoni, viņš itāļu medijos iedo interviju, kurā viņš saka, ka viņš vēl aizvien sapņo spēlēt Interā un ka viņš negribēja iet prom un ka viņš interesi priekš viņa ir kaut kas īpašs. Nu, arī tiek runāts aizkulisēs, ka tas ir viss viņa aģenta darbs, kur ir aģentu darbs, noteikti neviens tur ir, kad
gribēja izprovocēt janvārī, viņi pārēja vienkārši. Un tādā veidā arī pārliecinot spēlētāji, nezinu, kā viņi to dara, nu, noteikti viņiem ir savas metodas. Izprovocēja tādu interviju, un, protams, ka cieši spēlētājs, nu, tagad Chelsea, viņi, es domāju, ka fani viņi neieredz konflikts ar treneru, viņam jāmaksā liels sots, nu, tagad izskatās, ka viņi atrisināja to jautājumu, bet, nu, kopumā, es domāju, tas ir viennozīmīgais stāv aģenti, es neticu, ka vienkārši Lukaku pēc pusgada pārējais uz Chelsea varēja izdomāt iedot vienkārši tādu, vai nu viņš vienkārši dunduks, un tad tas ir otrs variants. Es tieši gribētu teikt, ka tam es diez, negribētu teikt, ka Lukaku ir ticēt, jā, tik... nu, viņš viss paklausoties viņa intervijas, viņš izklausās diezgan inteliģents, varētu teikt, bet, nu, visdrīzāk, ka aģenti vienkārši bija izdomājuši janvārī nopelnīt uz akalus kādu super transferu. Kāds ir trakākais gadījums, ko tu vari stāstīt ar aģentiem? Nu, es pieļauju, ka Āfrikā ir grūtāk ar to tik galā. Brazīlija laikam ir mazliet sakārtotāk, bet kāds ir tas trakākais stāsts? Trakākais, es nevinu, mums klubā man laikam nekas tāds nav bijis, un arī kā spēlētājs neko tādu neatceros, bet nu, cik tas pirmais, kas nāk galvā, nu, trakākais laikam tu pats atceries, ka Ventspilī mums šeit bija ar Adeleki, ja, man liekas, tas Adeleki, bija. Adeleki, jā, Tosinam šķiet bija vienkāršāk. Tosinam bija vienkāršāk, nu, kad spēlētājs pazuda, runāja, ka ir nolaupīts, jā, un nu, policija tika iesaistīta, un, jo, nu, tā tas ir. Un tie, viņš bija bezvēsts pazudis reāli. Viņš bija bezvēsts pazudis, jā, kāda ilgāka laika reāli neviens nezināja, kur viņš ir. Un tas viss tikai dēļ transfēra, ko klubam ir, kā ir tiesības lemt, vispār transfers būs vai nebūs. Un ja līgums ir spēlētājs, viņš var pateikt, ka viņš nepāries, ja nu, nekas cits nav atrunāts līgumā. Nu, tad iesaistījās aģenti un tādā veidā beigās arī atrisināja situāciju. Atradās. Nu, atradās, jā, bet nu, pats situācija, protams, ka nav normāla, ja tur cilvēks pazūd bezvēst, tiek iesaistīt policiju, un kādas tik baumas tur netika dzirdēts, kas tur vispār notika. Ja. Tāpēc, nu, tā ir tāda realitāte, diemžēl, biežāk tas ir ar Āfrikas aģentiem un ar Āfrikas spēlētājiem, nu, tur tā ir normāla praksa, un tur ir tā, ka, principā, ja Eiropā, vai varbūt arī Dienvidamerikā mazliet, bet Eiropā tomēr spēlētājs ir tas, kurš nosaka to, ka, nu, vismaz mēģina noteikt. Viņam ir galvā, jā? Jā, vai, jā, pēdējais vārds spēlētājiem. Viņš var pateikt, vai viņš grib pāriet, vai viņš negrib pāriet, vai viņš grib algas palielinājumu, vai negrib. Tad tur ir pilnīgi, ja viņš ir aģents spēlētājs, tad aģents nosaka pilnīgi visu. Viņš var pateikt, viņam nostīt brauc spēlēt, es nezinu, uz kaut kādu uz Krievijas laukiem vai vēl kaut kur, viņš tad brauks. Un spēlēs par $100, ja, bet ja to ir aģents pateicis, viņam ir tā, nezinu, tāds, kā pateikt, tas aģents ir tik liela autoritāte, ja, un tā viņam tā kultūra, ka vecāki jāklās, un plus, ja tur viņš skaitās lielāka autoritāte, tad tur vispār viņš nevienu vārdu nevar pateikt, un, nu, ja tur viņš pateiks tā darīt, nu, teiksim, tā kā Adelekiem noteikti pateicis, ka, nu, brauc prom, bet mēģina, lai to neviens nenoķer, nu, viņš arī, es ticu, ka uzreiz ar pirmo vārdu viņš arī to arī izdarīja. Bet parakstīt Āfrikas spēlētāju jums ir pieredze. Nu, tas ir, laikam, viss sarežģītākais, ko darīt. Jā, jā jo, jā, jo Āfrikas, ar Āfrikas spēlētājiem risks ir tāds, ka tur ir tas lielais risks ar to treniņu kompensāciju, ja, kur es teicu, ka varbūt mērām 100 000. Un tur nekad nevar būt droši par to, ka, teiksim, viņa tā spēlētāja FIFA pase, ka viņa ir leģitīma, viņa ir... ka tur nekas nav samalots, ja, jo ļoti bieži tu paņem to papīru, it kā liekas, ka viņš ir bijis tikai vienā akadēmijā, tevi papīrs no tās akadēmijas, ka viņi atsakās no tās treniņa kompensācijas, vai ka viņi gatavi tur pretendēt tikai uz kādu procentu no nākamā transfera, tad, nu, to papīru pa $100 tur federācijā mierīgi var uztaisīt, ja, jebkuru papīru to var uztaisīt. Un tur pēc pusgada vai gada izrādās, ka tur vēl uz to treniņa kompensāciju var pieteikties 2 vai 3 akadēmijas, kur vienkārši nebija iekļauts tajā spēlētāja pasē, un tad tur sākās ļoti ilga un dārga tiesvedība, un klubam ir ļoti liels risks, nu, dabūt šo treniņu kompensāciju. Tāpēc ir, nu, tur ir ļoti rūpīgi jāstāst, ko tu parakst, ar ko tu tieši tur strādā kopā, jo skaidrs, ka ir arī godīgi un godprātīgi aģenti, ar kuriem tu vari uzticēties, bet tos ir ļoti grūti atrast. Principā no tā aģenta, ar ko tu strādā kopā, nu, tev jābūt pārliecinātam 100%, kad tur nebūs kaut kāds metiens vai tur nebūs kaut kāda joka pēc tam ar to spēlētājiem. Jā, pieminējām Adeleku, Tosinu, viņi bija nigērieši, kas bija Ventspilī, bet no tās pašas akadēmijas jums arī bija spēlētājs, kurš beigās izvērtās ļoti labs darījums, Ofors, pārcēlās par nepilnu miljonu, labi, precīzi cipars, mēs nezinām, tu zini,
pārcēlās viņš uz ASV. Tas tāds arī bija un ap miljonu un tas bija, jā, tiešām tas mums bija ļoti veiksmīgs darījums un ar viņu bija mazliet vienkāršāk situācijā, tāpēc ka viņš jau bija noslēdzis līgumu šeit Latvijā ar Daugavpilī. Viņš jau bija, teiksim, kas viņam bija plus, viņš jau bija adaptējies, jā, Eiropā un rādīja labu sniegumu. Un viņam nebija tas risks treniņa kompensācijas, jo viņš jau bija tikai noslēdzis Daugavpilī līgumu un tur sanāk, ka principā Daugavpils visu jau bija pārbaudījuši un tas, ja tur bija risks, tad Daugavpils to jau bija paņēmis uz sevi, jo viņš šeit Eiropā jau pāriet, tad mums tas it kā neattiecās, bet nu, jā, no kluba viedokļa. Viņam sākumā bija problēmas, ja? Viņš Daugavpils Liepāja. Tur bija ļoti, jā, starp citu tur arī bija, jo, nu, tas aģents, mēs beigās sapratām, ka viņš runāja vienlaicīgi ar mums, viņš runāja vienlaicīgi ar FC Rīgu un ar Liepāju. Viņš runāja, es saprotu, ka viņš arī Ventspilī vēl bija pienācis. Viņš, principā, vienlaicīgi runāja ar vairākiem klubiem un, ja nemaldos, arī ar Liepāju viņam pat tika parakstīts līgums. Ar mums tika parakstīts līgums, nu, tur bija pilnīgs haoss un bardaks, un tā ka viņi arī vienlaicīgi ar Rīgu runāja, un viņi gribēja. Nu, tas ir tāds, nu, tas nav tas labākais piemērs, ja mums tur veiksmīgi viss sanāca pēc tam, bet, nu, tā viņa parakstīšana arī bija vesela epopēja, un tas nebija tik vienkārši. Mhm. Afrikas puse vēl joprojām bija aktīva? Jā, jā, tur bija tieši viņa Afrikas puse, viņa Afrikas aģents, viņa... Tas viņa, es nemaldos, viņš arī bija no tās akadēmijas, viņš, man liekas, bija akadēmijas direktors, ja nemaldos. Nu, diemžēl, jā, tas nav no tiem labākiem piemēriem, bet, nu, mums viss sanāca veiksmīgi, bet, nu, tas mums prasīja nemaz pūļu, lai viss tā noritētu beigās veiksmīgi. Tā vienkārši izsakoties, pie visu miljonu jūs paši netiekat, vai ne? Nē, protams, nu, pie pašu miljonu mēs netiekam, tur tāpat skaidrs, ka bija aģents un iepriekšējais klubs Daugavpils ar kuriem mums vajadzēja noreitināties, bet, nu, jebkurā gadījumā priekš kluba tas bija tāds lielais, pirmais lielais darījums, un par ko mums liels prieks bija, ka mums izdevās, un, nu, teiksim, tad arī tie nākamie, nu, šogad Lemaič, nu, skaidrs, tad arī priekš mūsu, teiksim, tāda CV, ja var teikt, priekš tāda kluba imidža, tas mums ir ļoti labi, jo, nu, tieši runājot, piemēram, ar tādiem nākamiem potenciālajiem spēlētājiem no Brazīlijas vai no Āfrikas vai pat no Eiropas, jā, ja mēs varam pateikt, ka lūk, mums ir veiksmīga pieredze ar spēlētāju pārdošanu uz spēcīgākiem čempionātiem, tad, protams, ka tas viņus uzreiz viņiem, tas arī liekas interesanti un viņiem vēl viens plus, lai arguments, lai pāriet pie mums. Jā, tas nākamais solis ir, ko viņi dara tajos augstākā līmeņa čempionātos, vai ne, kad viņi pāriet? Jā, nu, protams, nu, noforam tas solis varbūt viņam nav tik veiksmīgs, izdevies gaidījām no viņa vairāk, ka viņš tur sasniegs, bet, nu, viņš jau skatos, ka viņš regulāri tur nāk uz maiņu un varbūt tā situācija var pamainīties. Lemaič ļoti veiksmīgi iesāka, guva divus uzvaras vārtus un divās spēlēs un diemžēl pēc tam viņa mazliet izsit no sliedēm. Viņš guva savainojumu, viņš mazliet izlidoja no tās, teiksim, no pamatsastāva vai no spēles pieteikumu, bet tagad viņš pamazām, cik es saprotu, atgūstās, un es ļoti ceru, ka viņš tur spēj sev pierādīt, jo Darko tiešām ir ļoti kvalitīvs un augsts klases spēlētājs, kurš es ticu, ka Beļģijas līmenī mierīgi var spēlēt un tādā klubākā Gent un parādīt sev. Mhm. Atceries savus spēlētāju gaitas, kā tev bija ar aģentiem. Cik liela bija teikšana tev un cik liela aģenta? Tev gan tas sākums vēl bija Indriksona laikos uz konto, ja? Jā, man sākums bija Indriksona laikos, bet man tā pirmā pieredze arī nebija tā labākā. Mums tur bija, teiksim, tā no skonto, jā, no Indriksona puses, teiksim, tā norādījums parakstīt vēlams ar vienu aģentu, jo viņš vislabāk sadarbojoties ar klubu. Tā arī bija, es parakstīju, bet, nu, diemžēl tā pēc tam pieredze viņu nu, nebija tā labākā, jo viņš reāli neko nedarīja un arī neizdarīja priekš tā Dinamo Kijevas darījuma, bet, nu, tur gadiem ejot, viņš uzradās un parādīja, ka mums ir līgums un ka man jāmaksā viņam procenti. Un tas bija arī vienīgo reizi, ka es tā viņu normāli pakomunicēju un ka mēs tur saskārāmies. Nu, tad man, principā, jā, tur pa 3 gadiem es viņam ļoti apaļu summu samaksāju, lai gan reāli viņš nebija neko izdarījis un to darījumu bija izdarījis pēc cits aģents. Bet papīros viņa uzvārds parādījās. Jā, papīros bija viņa uzvārds, lai gan mēs bijām norunājuši, ka, ja no darījuma atnesīs kāds cits aģents vai man būs cits piedāvājums, ka es mierīgi varu iet,
Bet nu, mēs bija jauns, man nebija īsti, ne, cik man bija 20 gadi, kad es parakstīju, man nebija neviens, kas varbūt varēja pakonsultēt. Nu, ja to ierakst līgumā un to visu smuku var ierakstīt, tad arī viņam nekas nepienāktos. Bet nu, es uz vārdiem noticēju, parakstīju un diemžēl pēc tam par to ļoti dārgi samaksāju. Ko tu ieteikti bet, jaunajiem ir arī, šādos gadījumos? Jaunajiem es arī runājos daudz un jāatzīst, viņi man vismaz ar tiem jaunajiem spēlētājiem, viņi man arī klaus tur, un gan ar brāļiem ikauniekiem savulaik, ka viņi brauc, gan arī ar Toberu no Liepājas, ka viņš aizbrauc, gan tagad ar Niks Liedes, varbūt tieši viņi mēģina pakonsultēt, viņi man klaus un mēģina ieteikt, varbūt tos ilgtermiņu līgumus neparakstīt un Jo, jebkurā gadījumā viss būs atkarīgs no tavu sniegumu, tev no sākuma jāparāda sev uz laukumu un kaut kas jāsasniedz vismaz šeit Latvijas līmenī un parakstīt ar tos līgumus 14, 15, 16 gados, kaut kāds ilgtermiņu šeit Latvijā, tas man liekas ir bezjēdzīgi un vispār nav vajadzīgi, jo pirmkārt ir jāparāda sev uz laukumu un jāsasniedz kaut kas šeit un tikai tad, kad tu kaut ko sasniegs šeit, teiksim, virslīgas līmenī, jā, 18-19 gados, tad mēs varam runāt par kaut kādu izaugsmu vai nākamo soli, un tad tu tikai var sākt domāt par to aģentu, bet, nu, aģenti arī, nu, teiksim, es, ko es iesaku neparakstīt ar vienu, vienkārši, nu, tu vari komunicēt un sadarboties ar daudziem uzreiz, un, nu, kas tev atnesīs to dīli, kas tev atnesīs to nākamo klubu, ja viņš izdara kaut ko priekš tevi labu un tu redzi, ka viņš tur ir godīgs un godprātīgs, tad arī noslēdz pēc tam ar viņu ilgtermiņu līgumu. Bet ierobežot tikai sevi ar vienu aģentu ilgtermiņā, nu, nav nekāda jēga, jo, nu, ļoti bieži ir situācija, kad, nu, atnāk, piemēram, otrs aģents, un viņš saka, re, ko es tev varu uztaisīt klubu, bet, ko viņš prasā, tev ir aģents? Viņš saka, man ir aģents. Viņš saka, nē, tad tu man neesi interesants. Nu, es runāšu ar citu spēlētāju, kam nav aģents. Ļoti bieži tādas situācijas, bet es iesaku vienkārši neierobežot, varbūt, sevi ar to vienu aģentu un nu, būt atvērtam un galvenākārt domāt nevis par aģentu, jo viņš to naudu nemaksās, viņš tev tur pat sponsoru līgumus neatnesīs šeit šajā līmenī. Nu, nav jēgas ierobežot. Galvenais ir tavs sniegums uz laukumu un to, ko tu rādi. Pēc tam jau uzrādīsies, parādīsies gan piedāvājumi no ārzem klubiem un spēcīgākiem, gan arī no aģentiem, un tu pēc tam jau varēsi izdomāt. Nu. Bet tāda pieredze pastāv regulāri, ja? Kad jā, tu ir vairāk ieteikumu un protams, tu nevienu protams, neparakstīt. Jā, nu, tu jau tagad ir ļoti laba iespēja, tu vari parakstīt, vispār tu vari parakstīt vienu mēnešu mandātu uz konkrētu pat klubu, ja tas aģents saka, ka es tev varu dabūt gentu, jā, okei, okay, dabū man gentu, teiksim, es tev dodu uz vienu transferu logu vai uz diviem transferu logiem, vai pat uz nedēļu tu viņam var iedot mandātu, lai viņš brauc un runā, un tad tu redz, viņam ir kaut kas vai nav, bet, nu, viņš kā prasa pilnīgo mandātu uz visām pasaules valstīm vai uz visiem pasaules klubiem, nu, Nu, tas nebūtu mans ieteikums tam jaunajiem spēlētājiem to darīt. Ir tie, saka, īsie mandāti uz konkrētām valstīm, uz konkrētām klubiem. Nu, jo parastā ir, nu, ka tam aģentam ir sakara, teiksim, tur piecos konkrētos klubos. Viņam tur ir varbūt prezidents pazīstams vai galvenais treneris vai sporta direktors, nu nav svarīgi, viņam tur ir kaut kāda sakara. Nu, okei, okay, labi, lai tad tajos piecos klubos viņš to taisa, nu, ja viņam sanāks tev uztaisīt, okei, okay, tu aizbrauk. Iedod viņam uz mēnesi, pārbaud, viņš parakst, nu, izdarīs kaut ko tajā mēnesī, izdarīs, tāpēc tam uztaisīs to līgumu, var parakstīt. Nu, tā ir man pieredze, ko es arī pēc tam spēlējot, kad, lai gan man pēc tam bija, nevarētu teikt, man bija labs aģents ļoti tāds no Krievijas, liels Germans Kačenko, ar kur man bija ļoti laba sadarbība, un bez nekādiem papīriem mēs strādājām kopā, bet viņš vienmēr bija tāds, ja man kāds cits atnes darījums, šeit nav problēmas, nu, visprakstos karjeras ej un spēlē. Tā ka ne visi viņi žuļīgi, es tā nevaru teikt, viņi visi ir slikti, vienkārši nu, ļoti uzmanīgi, tīpaši karjeras sākumā. Domāju, tur vairāk jākoncentrē spēlētājiem uz savu sniegumu un nevis tur mēģināt atrast. Jo nu, nav neviens brīnumdars, ja? Ja tu nespēlē, ja tu nebūs kaut kas izcils, vai tu nebūs uz laukuma, tu nerādīsi kaut ko īpašu, tad neviens aģents nepalīdzēs. Nu, jāsāk ja no tā otrā galva. Ja? Nu, tev ir jāparāda tas sniegums, tev ir jāizdara kaut kas, lai pa tevīm ir interesi, nu, un tad aģents, okei, okay, tad viņš varbūt ar saviem sakariem var palīdzēt. Bet nebūs nekad otrādi, ka tu būs kaut viduvīm, ja? Vai tu nebūs šeit Latvijā kaut ko parādījis, tad tev neviens aģents neuztaisīs Milānu vai Real Madrid. Jā. Pieminēja savu aģentu Kačenko, es saprotu arī no tavām citām intervijām, ka nu, viņš no tev pienākošā atalgojuma nevienu centu pat nav paņēmis. Jā, tieši tā mums bija. Pēc tam, nu, mēs vēl tagad uztaram ļoti ciešas attiecības un mēs vēl tagad konsultējamies par dažādiem spēlētājiem. Viņš palīdz arī man atrast spēlētājs dažreiz. Viņš man jautā padomu, vai interesējas par kādu spēlētāju Latvijā.
Bet jā, nu, mums tā sadarbība bija tāda, ka no maniem viņš nevienu centu nekad nebija paņēmis un to savu atalgojumu, ja viņš bija atradis to darījumu, tad viņš sarunāja klubu pat tiešo un saņēma kaut kādu savu atalgojumu, bet man līgumu viņš nekad neaiztika. Atgriežamies Brazīlijā. Jūs pieredzi tur saprat, ka bijāt arī uz lielo komandu spēlēm un jā. Sanāca arī viena ļoti liela spēle apmeklēt Flamengo. Pēdējās sekundēs izrāvu uzvarēt. Jā, ar Corinthians. Tā bija fantastiska pieredze. Laikam, man jau likās, ka esmu redzējis visu lielajā futbolā un nekas man nepārsteigts. Esmu arī bijis uz daudziem Čempionu līgas fināliem. Jā, Eiropas čempionātiem un pasaules čempionātiem, tad šeit, nu, tā bija kaut kāda fantastika, tā atmosfēra, kas bija Marakanā, tā bija pēdējā mājas spēle Flamengo, pirms viņi devās uz Copa Libertadores finālu. Nu, tad bija 60 tūkstoši, ja nemaldos, un visu spēli no pirmās līdz pēdējai minūtei. Fāni, neskatoties to, kas notika laukumā, stāvēja kājās un dziedāja dziesmas. Nu, no pirmās līdz pēdējai minūtei un tik tas bija sinhroni un vienoti, kad nu, tiešām mans kudriņš skrēja pa ādu, kad nu, es kaut ko tādu nebiju redzējis un tādu atmosfēru es pirmo reizi piedzīvoju. Tas bija kaut kas, jā. Likās, ka tiešām man nekas jau vairs nevar pārsteigt lielajā futbolā, bet tas bija tās emocijas un to teiksim drive, ko es to dabūju, ja kādam ir iespēja uz Flamengo spēli aiziet, tad noteikti tas iesaka, tas ir kaut kas fantastisks. Jā, bet nu, pretinieks arī spēcīgs, vai ne? Jā, nu, citās spēles bija, notiks raki, bet tas nu, ir, neteiksim, ka derbijs, bet viens no lieliem duļiem. Es biju Flamengo spēlēt, es biju 2 gadi atpakaļ, un tad tāda atmosfēra nebija. Un es jautāju, kāpēc, un viņi teica, ka tas bija, tāpēc, ka pēdējos gados Flamengo ļoti veiksmīgi spēlēja, viņam Jesus, tāds treners Portugāls, kurš sasniedz ļoti uzvarēja principā visu, ko varēja uzvarēt, gan Brazīlijas čempionātu, gan Copa Libertadores. Un tad viņi teica, ka principā tagad pēdējo gadu katru spēli viņiem ir tāda atmosfēra, un kad nu, visi Flamengo fani beidzot ir sagaidījuši to, ka nu, komanda iet tikai uzvar pēc uzvaras. Un viņai visau... Šogad, diemžēl, nebija tā veiksmīgākā sezona, bet Žežas bija aizgājis uz Benfica, un viņam bija cits treners, tad viņam tā sezona neizdevās tik veiksmīgi. Beigās arī to Copa Libertadores finālu viņi zaudē. Tad, nu, viņi tagad nomainīja atkal treneri, tā kā redzēs, kā būs nākamgad, bet tik un tā, ja ir iespēja apmeklēt Marakanu ar Flamengo spēli, tas to vērts. Jā, bet tur jau jūs skautīgi funkcijas laikam baigi nu, starp nepildījāt, citu, ja? Nu, tas bija, ir cits līmenis. Bija varbūt tāda situācija, kad Gabriels Vitors, viņam ir otrais vai trešais uzbrucējs, viņam ir tagad 21 gads, ja nemaldos, un viņš 2 gadus atpakaļ, es viņu skatījos tieši tajā 20 čempionātā. Viņiem bija kaut kāds, kā tas saucās, viņiem bija, īsāk sakot pa jauniešiem, viņiem bija kaut kāds kausa fināls, reģiona fināls, kur spēlēja Flamengo pret, ja nemaldos, Fluminense. Un viņš spēlēja to spēli, un viņam bija 19 gadi, vai pat 18, varbūt 19 tikko palika. Un tad mēs bijām ar to Lokomotīvu Zagrebu kopā, un viņš ļoti izcēlās. Un Lokomotīvu Zagrebu, nu, mēs prasījām pa viņu uzreiz, vai ir iespēja kaut viņu savākt. Bet viņi uzreiz teica, ka nē, ka tie ir miljoni, ka tur nav, jo viņš ir viens no lielajiem stāriem, uz ko viņi ļoti paši cer. Bet viņš tā 2 gadu laikā īsti nesāk spēlēt, un viņš tur vēl aizvien ir pirmajā komandā un spēlē diezgan maz, bet tieši to spēli viņš spēlē. Un tad mēs ar aģenti it kā runājam, vai ir kāda iespēja viņu dabūt uz Eiropu un vēl izvilkt. Tā kā, nu, gandrīz tur mēs kaut kādas sarunas vedām, bet, nu, beigās, jā, nu, nespējām pavilkt un Latviju ievilināt nebija, bet, nu, sanāca interesanti, ka es viņu vēroju 2 gadu atpakaļ tajā jauniešu čempionātā, ja? Un tad viņš jau tagad tieši spēlē jau pie Flamengo pirmās komandas un pamatsastāvā. Mm-hmm. Jā, Brazīlijas pieredze ir viens, bet es saprotu arī Eiropā. Jūs esat bijuši vairākos klubos šosezonu Čempionu līgā. Daudz pārsteidza Moldovas klubs, Šerif Tiraspol, 2 uzvaras viņiem grupā arī pirmajā mačā pārsteidzošie Madrides Reāli viņu uzvarēja. Es saprotu, ka tu arī esi bijis. Jūs klubs ir bijis pie šī kluba apskatīties, kā tur notiek lietas un es saprotu, ka tas nav nemaz tik liels pārsteigums, ka viņiem tas līmenis ir tik augsts. Man tur bija, jā, es biju pagājušajā gadā, man bija iespēja kā UEFA delegātam piedalīties tur pārstāvēt, teiksim, tā UEFA.
kā delegātam U19 čempionu līgā. Un, lai gan es jau tur biju bijis iepriekš, ka mēs kā izlase tur bijām spēlējuši un mums bija maz laikam pa treniņu nometni tur. Nu, paskatīties, kā tur izskatās un ja mums liekas, ka tas Moldovas šerifs, tas ir kaut kur tur nesaprotam kur un kas tas vispār ir, tad nu, iesaku cilvēkiem paskatīties YouTube, teiksim, paskatīties viņu treniņu bāzi, viņu stadionu. Un ko tas komandas īpašnieks ir priekš tās komandas uztaisījis. Tā kā tas rezultāts, ko viņi sasnieguši, es nedomāju, ka tas ir nu, pavisam kaut kāda nejaušība, jo kluba īpašnieks daudz gadus būda ļoti liels līdzekļus gan pašā komandā, gan infrastruktūrā. Viņiem, es precīzi skaitu tagad nepateikšu, bet viņiem 11 laukumi lielie ir treniņu bāzē. Viņiem ir divi stadioni pilnvērtīgi, viens ir lielāks, viens mazliet mazāks. Bet tas mazākais, ja nemaldos, arī uz 8 vai 10 tūkstošiem, kur viņi aizveda čempionāta spēles, un tad ir vēl lielais, kur dažreiz spēlē nacionālā izlase, vai viņi spēlē čempionu līgu, vai nu, Eirokausa spēles, skatoties, kur viņi ir. Tāpēc ar internātu, ar viesnīcu, ar slēgto lielo manēžu, tad nu, tā infrastruktūra tur ir fantastiska, ja es tur salīdzinu, teiksim, kur mamma bijusi kā spēlētājiem labākie treņa apstākļi, tad Dinamo Kijev noteikti, ja, kas arī slavena ar to, ka viņiem ir fantastiski treniņa apstākļi, tad es varu pateikt, ka nu, tur ir vēl labāk treniņa apstākļi. Labāk par Dinamo Kijev. Labāk par Dinamo Kijev ar vairāk laukumiem un tā teritorija tur ir vēl lielāka. Un, tā ka, jā, tas bija tāds man ļoti liels pārsteigums tad, bet tas, ka viņi iekļuva grupā, protams, tur varbūt bija kaut kāda apstākļa sakritība, bet nu, es ļoti neizbrīnījos par to. Un, man liels prieks bija, ka viņi arī pirmās divās spēlēs izcīnīja uzvaru pret Šakteris Donetsku un Real Madrid izbraukumā, ja nemaldos. Mm-hmm. Viņi uzvarēja, man liekas, pirmo spēli. Un tieši, kad vēl runas gāja pa to Superlīgu, kur Peres sūdzējās, kāpēc viņam jāspēlē ar kaut kādiem no-name klubiem, kuri nesaprotam, no kurienes ir atnākuši. Ka viņi, un jautājums ir viens, vai viņi vinnēs 6-0 vai 3-0. Tas bija burtiski, viņš pateica to, un tu viņu zaudēji nākamajā nedēļā zaudēja šerifam. Tas bija, par to bija liels prieks, jo uzskat, ka Čempionu līga ir jāpaliek tādā formātā, kā ir, un lai viņi ir domāt visām Eiropas valstīm vai čempioniem, ka ir iespēja vismaz pacīnīties, ja ne tik, tad pacīnīties tur iekļūt. Nu, ko veiksmīgi Moldovas šerifi, Tiraspols šerifs izdarīja. Es pārliecināts, ka tas futbola bums valstī, viņš ir noteikti tagad pēc šīs Čempionu līgas sezonas, tur ir, nu, futbols noteikti ir top 1 ar lielu atrāvienu no pārējiem sportiem, un noteikti ir jauno futbolistu, piemēram, liels bums, kur noteikti bija trenēties un arī spēlēt pret Real Madrid. Un tā kā es domāju, ka gadiem tas līmenis tikai tur augs. Yeah. Ko var no tās pieredzes paņemt. Jūs būvējat tagad bāzi, Rīga FC būvēja bāzi. Labi, tas nav tas līmenis. Jā. Tas nav tas līmenis, bet jā, pa nu, trim laukumiem, bet nu, tik un tā uz ko jūs mērķējat, tas ir kā piemērs kaut kādā ziņā? Jā, noteikti, tas ir kā piemērs. Nu, gribētu jau, protams, uzreiz uzbūvēt varbūt bāzi ar 20 laukumiem un uzreiz ar vismaz vienu lielu stadionu, jā, ar slēgto jumtu, bet nu, maziem solīšiem, es domāju, ka tik un tā tas ir liels plus Latvijas, ne tikai Rīgas futbola infrastruktūras attīstībā, bet arī visas Latvijas futbola infrastruktūras attīstībā, ja tomēr galvaspilsētā būs no divas nopietnas treniņu bāzes, kur ne tikai virslīgas komandas varēs trenēties, bet arī bērni, jaunieši, kā arī nu, tie paši amatieri noteikti, ka būs daudz iespējas. Es tagad pats arī esmu amatieris un zinu, ka ir liels problēmas. Mums tur veterāniem kaut ko vakarā atrast kvalitatīvu treniņu laukumu, kur patrenēties. Ir tīpaši Rīgā. Ir tīpaši Rīgā, jā. Tāpēc nu, tas noteikti, ka būs liels plus. Un es pat varētu pateikt, ka nu, jā, labi, Kaunijā tagad stadions lielais ceļās. Un tas ir, protams, no nākamais solis, par ko būtu jādomā gan futbola federācijai, gan Rīgas pašvaldībai un Latvijas valdībai kopumā par to, ka mēs esam viena no retajām Eiropas galvaspilsētām, kuriem nav kvalitatīvs izlases stadions liels. Jā, pat Gibraltārā ir. Jā, pat Gibraltārā, Albānijā, Rumānijā, jā, visur ir uzcelts. Diemžēl Latvija ir viena no tām retajām valstīm, kur nav. Bet nu, tas tāds nākamais solis. Bet nu, mums, teiksim, es domāju, ka tieši kā treniņu centrs,
ar treniņu laukumiem. Es domāju, ka nu, Rīga būs Baltijas valstīs noteikti numur viens, jo, nu, ja Rīga pabeigs, un noteikti pabeigs, un mēs pabeigsim tagad, nu, tādas bāzes, es domāju, ka nekur Baltijā šobrīd nav tūmā. Privātās pavisam noteikti. Pavisam noteikti, bet arī valsts, nu, ne Tallinā, ne Viļņā, nu, tāda... Jā, tur tāds... Ale Kok arī īsti nekas vairāk nu, jā, nav. Jā, nu, tur ir viena uzpūšamā halle pielikta klāt tam stadionam, nu, viens āra laukums, bet tas arī viss. Un es domāju, gan Rīgas, gan mūsējā treniņa bāze, tas tāds liels solis mums būs, mēs būsim priekšā gan Igaunijai, gan Lietuvai. Vēl viens piemērs, runājot par akadēmijām, Ajax, Amsterdam, tur arī jūs esat bijuši. Tā akadēmija liekas jautājums neprasa. Johans Cruyffs, viss Nīderlandes Ziets ir tur praktiski arī gājis cauri. Protams, ir grūti salīdzināt laikam, bet nu, tā akadēmija ir slavena tomēr un produktīva. Nu jā, tā noteikti, ka ir tā, ir tā, tas ir tas modelis, es domāju, Ajax modelis ir tas modelis, uz ko gribētu tiekties daudzi klubi Eiropā, tas tāds ļoti labs piemērs, kad nu, viņiem katru gadu, es nezinu, laikam komandas sastāvā, tur nezinu, 8, 9, varbūt dažreiz pat vairāk, pamats sastāv spēlētāji ir no savas akadēmijas, jā, nu. Noteikti tas ir tas, ko arī RFS gribētu darīt, skairs, ka... Un viņi arī sasniedz rezultātu. Un viņi arī sasniedz rezultātu, jā. Un, tas ir, un vēl pie tām viņi katru gadu pārdod, nu ne katru gadu, viņi varbūt kādu gadu izlaiž, bet nu, viņi, jebkurā gadījumā viņi katru gadu vismaz tur vienu, divas transferus ļoti izdevīgs viņi veic, un viņi paši sev atpelna, un es pat teiktu, nevar tikai atpelna, viņi arī pelna uz to. Un vēl aiz vienu viņi sasniedz labu rezultātu. Protams, tas tāds fenomens, ko laikam ir ļoti grūti atkārtot, jo tas būtu tik vienkārši, tad es domāju, visi mēs to darīt un tādā veidā arī mēģināt uzbūvēt. Tur ir daudzas nianses, protams, ko ļoti grūti pārnest uz Latviju, ja, un teiksim, kaut vai tie paši talanti, kas viņiem tur ir uz vietas, ja, jo, nu, uz vietas Nīderlandē dzīvo ļoti daudz rasu, gan afrikāņi iedzīvotāji, gan iebraucēji, no kurienes tik vēl. Protams, tāpēc viņiem tās asiņas tur ir daudz, un tie talantīgie spēlētāji daudz vairāk, protams, kā arī tradīcijas daudz lielākas, un ieskaitot Cruyff, un visu Van Bastens, un Gullits ieskaitot, nu, viņiem futbols vienmēr ir bijis sirdī, un tas ir pavisam, tā ir reliģija tur, jā, futbols, tas ir pavisam savādāk. Bet jā, nu, tas ir tas modelis, protams, uz ko arī mēs gribētu sniegties, un tagad arī mēs atvērsim to jauno treniņu bāzi un uz tā bāzes, teiksim, uz tās infrastruktūras bāzes mēs arī mēs taisam savu akadēmiju, par to mums tur arī būs paziņojums kaut kad drīz un nu, tas mērķis ir, jā, gatavot caur to akadēmiju pēc iespējas vairāk sāksim, nu, sākumā RFS pamats sastāv spēlētājs un ar laiku arī cerams, ka Latvijas izlases spēlētājs. Jā. Kas ir tās nianses, ko tu vari pastāstīt? Ajax akadēmijā, ko tur var ieraudzīt, kā viņi strādā. Vai, nu, nu, visi jau varbūt ir... to zina, bet kāpēc viņiem sanāk? Kas ir tas viņa modelis, kā viņi to panāk? Nu, protams, ka viņi pirmkārt visu nestāsta līdz galam. Jā. Otrakārt, nu, tāds, es saku, ko es jau kaut kur pieminēju, ka viņi nespiež uz kvantitāti, jā, ka viņi spiež uz kvalitāti. Viņiem ir katrā vecuma grupā, viņiem ir viena komanda, Un tie ir tur 20 spēlētāji, ar kuriem viņi arī ļoti kvalitatīvi strādā, nu, ļoti, ļoti rūpīgi strādā. Un, protams, ka uz viņu tur ir nenormāla konkurence un atlas, lai uz turien tikt, jo viņi lasa ne tikai... Viņi savāca valsts labākos, jā? Ja? Protams, viņi savāca ne tikai valsts labākos, es teiktu, bet no visām principā viņa skautings ir pa visu Eiropu, un viņi meklē jau tos jaunos talantus tur. Tagad, okay, tagad ir FIFA ierobežojumi, tu no Eiropas var tikai 16 gadumu vecumā pāro savākt spēlētāji un no citiem kontinentiem 18 gados. Iepriekš viņi to vārds sāk darīt nu, daudz ātrāk jau. Bet, nu, protams, tur ir viņiem tas plus, kad nu, ļoti daudz ieceļotāji no Āfrikas valstīm arī ir, kur jau tur dzīvo uz vietas, nu, tad viņi arī tur jau viņi tā ir. Teiksim, asimilējušies tur un tā aklimatizācija viņa jau ir tāda ar Eiropas mentalitāti un tad viņi tos labākos savāc un ieliek tajā savā skolā un pēc tam ir arī rezultāts. Nu, tas tāds DNK, kas viņiem jau asinīs un ko grūti varbūt mums pārnest uz šeien, ja, to mēs nekad šeit nedabūsim. Bet, protams, ka mums jātiecās uz to, jāstās varbūt kādām niansēm, kā tieši viņi tur strādā.
uz ko viņi tur liek uzsvaru. Nu, protams, ka mēs tur daudz idejas paskatījāmies un mēģināsim to darīt, bet nu, pilnībā tā pārnest, nu, to tas nav iespējams, jo to visu izdarīt pārnest. Un katrā valstī būtu savs Ajaks, kurš tik veiksmīgi spēlēt ar saviem audzēkņiem Čempionu līgā un sasniegt rezultātu. Kas vēl ir tie piemēri? Interesanti dzirdēt, ka jūs daudz ceļojat. Āfrika, Brazīlija, Eiropas pieredze. Kur vēl jūs smeļaties? Iedvesmu un piemēru? Kā jūs nonākat līdz tām vietām, kur jābrauc paskatīt? Nu, citur paši izdomājam, kaut kur uzaicam, kaut kur sanāk vienkārši. Nu, piemēram, bija sanāca, kad es vēl Liepājā biju, sanāca uz Zaldzburgu aizbraukt arī, ja, kur Red Bulls arī ir Red Bull akadēmija, kas arī ir tāda ļoti strauji attīstījusies pa pēdējiem gadiem. Un ja Bundeslīgā ir Red Bull Leipzig, kuri tur, cikies, nu, viņi bija 4. līgā, un viņi pa 4 gadiem izgāja Bundeslīgā, un 5. man liekas, viņi cīnījās pa čempionu titulu. Neuzvarēja laikam, jā, bet ļoti tūmi bija, bet nu, regulāri spēlēja Čempionu līgā. Nu, tas bija ļoti tāds interesants pieredze pavērot viņu akadēmiju, bet nu, tad es arī redzot viņu akadēmiju, kurā tur tas īpašnieks tikai bērnu jauniešu akadēmija bija to infrastruktūru uzcēlas viņiem pa 100 miljoniem viņiem izmaksāja, kur ir iekšā laboratorijas, kur ir iekšā tur pilns tie GPS kameras, kur jau no bērnu, tur, nezinu, no 12 gadiem viņiem ir GPS un visu data analīzes un sēž analītiķi un mazajiem saka, ir video taktiskie uzdevumi, kur viņiem rāda, kur ir jāskrien un kā ir jāatverās un kā ir pareizi jāspēlē. Un tur esot trenažera zālē, viņiem uzreiz tiek ņemts asins un skatās, vai viņam slodzi pa lielu vai pa maziņu, ko viņam vajag pielikt. Un kāda vitamīna viņam jādzer. Nu, tur vienkārši tas ir kaut kāds kosmos, ko nu, bez tādiem lieliem finanšu līdzekļiem nevar izdarīt. Protams, ir kaut kāds mazs detaļas, ko mēs varam pārņemt un izpildīt arī šeit. To mēs arī mēģinām darīt, bet nu, teiksim, tā nav brīnums, kāpēc viņi tik īsā laikā viņi sasniedz tādas rezultātas. Protams, un plus viņi jau skauto arī tos labākos gan pa visu valsti, gan arī ļoti bieži no citām valstīm viņiem. Mm-hmm. Bet RFS bāzē arī plānojas internāts? RFS, jā, tas ir tā būs nākamā kārta, kas vēl nākamgad, no, šogad vēl nebūs, un visdrīzāk arī nākamgad nebūs, bet mēs plānojam, jā, tā teiksim, otrā kārta būs tāda, mums būs tribīna pamatīgi, kur iekšā jau būs arī, būs gan trenažera zāle, gan arī pasājīgās ģērbtuves, un tur vēl visādas papildu telpas, un fizio, un tā tālāk. Tad tā nākamā kārta ir, jā, jau tā, kur būs iekšā, principā tāds tā kā mazais olimpiskais centrs, kur būs gan basketbola zāle, gan atjaunošanās telpas futbolistiem, nu, ne tikai futbolistiem, sportistiem, restorāns, ēdnīca un arī internāts viesnīca. Un tad komandas pilnvērtīgi varēs atbraukt gan uz treniņu nometni, tur uztaisīt. Gan arī būs noteikti jaunie futbolisti, kur mēs mēģināsim nu, sākt ar vismaz no Latvijas, vākt tos talantīgākos un kur dzīvos tur uz vietas. Bet nu, tas tik drīz nebūs, tam vēl vajag pacietību mazliet. Bet nu, tas tāds 3-4, varbūt pat 5 gadu plāns, ko mēs gribam izpildīt. Mhm. Jā, tas īsāk termiņa plāns ir Čempionu līga. Mēs vairākas reizes pieskārāmies Čempionu līgai. Jāapsveic arī jūs ar tuvojošos debiju. Kā tu uz to raugies? Nu, šobrīd tā taciņa čempioniem ir gana pateicīga, lai nokļūtas tās Eiropas skatuves. Atceramies, pagājušajā gadā Rīga FC bija nu, pusmetra attālumā, metra attālumā. Rīga FC bija ļoti tūlu un jā, nu, noteikti, ka Flora mums visiem parādīja ļoti labu piemēru, kā to var izdarīt, ja, nu, to, ejot to ceļu nu, caur Čempionu līgu. Viņš ir šobrīd ļoti pateicīgs, jo tas čempions zars, viņš to paver iespējas pacīnīties par iespēju iekļūt vismaz konferenču līga grupu turnīrā, bet nu, tas arī priekš mums, un es domāju, kopā visu Latvijas būtu liels sasniegums, un nu, mēs ļoti ceram par to pacīnīties. Mums ir mazliet sarežģītas fakts, kad mums vēl nav tik liels tas UEFA reitings, un nākamgad mēs vēl visdrīzāk mēs nebūsim izsētiem, kā šogad bija FC, pagājušajā gadā bija FC Riga, jo tas pavēra, protams, mēs ļoti atkarīgi būsim no izlozes un, protams, ja mums
pretī stāsies uzreiz kaut kāds ļoti spēcīgs pretinieks, un tur var uzreiz izlozēties ļoti spēcīgs pretinieks. Tad tas mazliet, nevis mazliet, tas samazina diezgan daudz uzreiz tās iespējas pacīnīties par to konferenču līgu grupu turnīru, jo sanāk, ja tu pārvartē Čempionu līgā vismaz pirmo kārtu, tad tev ir vēl divas spēles Eiropas līgā, kur tur ir iespēja vēl pacīnīties uz priekšu. Un ja tu tur zaudi, tad tu jau esi tajā konferenču līga play-offā. Ja? Nu, tad ļoti, ļoti svarīgi būt to pirmo kārtu vismaz Čempionu līga kvalifikācijā pārvarēt, tad tev pavēr daudz lielākas iespējas. Bet jebkurā gadījumā pat tu izkrīt tur pēc tam lejā, pēc tam tur jau vēl tu vari cīnīties tajā konferenču līgā. Nu, noteikti, ka mūsu mērķis tāds arī ir. Uz vasaru dabūt gatavu to komandu tādu, lai viņi varētu pacīnīties. Nu, šobrīd ar to ļoti aktīvi nodarbojamies. Nu, pastīsimies, kā jaunie Emersons sev parādīs. Ok, lai izdodas parakstīt jaunos Emersons, piesaistīt citus spēlētājus, un tad jau lieliski debija Čempionlīgā. Paldies, paldies. Ok, paldies, Mārka, veltīja laiku. Paldies skatītājiem un klausītājiem, ka veltījāt mums laiku. Un tiekamies jau citās sporta studijas aizklausēs. Visu labu!